Eiropas institūcija gidi dažādas delegācijas uzņem ikdienu, taču šoreiz viņi varēja justies kā īstas filmu zvaigznes uz sarkanā paklāja, jo ciemos bija ieradušies Talsu fotokluba biedri un, protams, bruņojušies ar saviem fotoaparātiem. Kāda ir Eiropas galvaspilsēta viņu acīm, tagad var redzēt izstādē. Kad otrdienas vakarā aiz loga jau valdīja krēsla, Talsu novada pašvaldības administrācijas gaitenī nolādās fotogrāfu delegācija, kas atgriezusies no Briseles. Mēroti neskaitāmi kilometri un tapušas aptuveni 1000 fotogrāfijas. Žūri atlasījusi labākās un tā šobrīd apskatāmas izstādē Briselē aiz loga. Nu, pat cik šoreiz mēs vairāk staigājam par parlamentu, kā parasti turisti varbūt, un tās ēkas apkārtni. Tad interesanti ir, ka šīs te celtnes atstāja tādu no monumentālu tempļu iespaidu, ka tur, teiksim, katrs viens es sajūtos ļoti maziņš. Tas ir nu, tā kā tādas jūtas, kā varbūt pārņemējot pie kādām reliģiskajām celtnēm lielām. Šī ir viena no reizēm, kad žēl, ka kamera nevar nofilmēt smaržu, jo izstādes atklāšanā smaržoja gan pēc Briseles, gan īpašajām vafelēm, ko Čaklas rokas gatavoja tepat uz vietas. Man veicās ļoti labi. Vai esat trenējusies? Diemžēl nav sanācis, jo šo pannu iegādājos tikai vakar vakarā, jo Talsos nebūtu nav tik viegli dabūt pannu, kurā izcept Briseles vafeles. Garšīgi. Garšo labi. Jūs esat baudījis tās īstās Briseles? Nē. Briselē esmu bijis, bet nu, vafeles toreiz negašu. 24 fotogrāfi uz Briseli devās pirmajā adventa svētdienā. Un, kas interesanti, trīs dienu laikā pašiem tur vafeles nobaldīt nemaz neizdevās. Vienkārši mums bija tik saspringts grafiks, un mēs bijām skrejoši un tik daudz, ko gribējās redzēt. Un ejot pa ielu, tas aromāts visu laiku jau bija ap mums, un tad faktiski no tām smaržām jau mēs jūtāmies kā pēduši. Izrādās, ka vainīgais pie Briseles brauciena ir fotokluba biedrs Juris Zandersons, kura meita strādā Eiropas galvaspilsētā, un viņš bija klusi padzirdējis, ka iespēja aizbraukt ir arī sabiedriskām organizācijām. Viņam pašam šis nebūtu nebija pirmais brauciens. Pirmo reizi, kad es aizbraucu, man likās šausmīgi tāpēc. Jo mēs ārpus savienības nebijām bijuši, mēs izkāpām Briselē no metro, izkāpām ārā. Stāv vesela rinda ar taksometriem un visur indieši pa šoferiem. Pirmās reizes, kā aizbrauc, nu tā nebrīva valoda, nesaprot, un tā nevisai omulīgi, bet nu, vairākas reizes aizbraucot, tur jau tā kā lai saka, nu nav problēmas nekādas. Vai skatoties fotogrāfijas, tomēr nepalika mazliet žēl, ka bijāt palicis mājās? Jā, drusku ir, bet visi nevar pagūt. Briseles šķurājošais puisītis, Eiropas parlaments un atomiums ir tikai dažas no vietām, kas iemūžinātas fotogrāfijās. To stāstu izstādē papildina arī dažādi īpaši piedomāti sīkumi – kartes, biļetes, naudazīmes un avīžu izgriezumi. Ja brauc ar atvērtu sirdi un atvērtām acīm, tad pārsteigumi ir uz katra stūra. Tā dzīst Ulgs Balga. Šī ir viena no mīļākām bildēm, kas ir vispār šī izstādē. Man patīk tas dabas moments, kas tur ir fiksēts. Diena bija tāda ļoti miglaina, un tad bija viens brīdis, kad tā migla paklīd un tā kā saule parādījās. Un tie ir tāda ļoti interesanta saspēle, kad, teiksim, tā saule atspīd jau mašīnas, un viņas tā kā veido to sfērisko formu tādu, ja, kas ļoti sasaucās ar tiem atspīdumiem, kas ir uz šī te objekta, uz tām lodēm. Man patīk arī šī bilde, kura tas tālskats, ar ko var apskatīt pilsētu, atgādina tā kā šņaba pudele ar visu korķi. Brisele, Eiropas galvaspilsēta, it kā noteikti, kā jāatnāk, jāapskatās, jo vienkārši tā nav kaut kāda oficiāla delegācija, bet vienkārši kā grupa aizbraukusi, apskatījusies un nofiksējusi, un tā es domāju, ka cilvēkiem būtu interesanti to redzēt, sevišķi talsniekiem. Briseles elpu Talsu novada pašvaldības administrācijas gaitenī varēs sajust vēl aptuveni mēnesi. Sanita Liepiņa, Jūtas Rudaks, Talsu televīzija.